Puiši, ne šuj! Bieži vien ir tā, ka vecāki ir mazliet aizspriedumaini pret to, ka puiši šuj. Un ja tādā mazā vecumā, kad ir 3-4 gadi, ir diezgan viegli iedot un pateikt, lai pamēģina šūt un atklājās, ka bērnam patīk šūt. Tad tajā vecumā, kad ir 5-6-7, nu tā skepse jau sāk rasties arī no puišiem. Tieši tāpēc mēs uztaisījām šūšanas komplekts, kas ir piemēroti arī zēnim. Tātad mums ir tehniskais šūšanas komplekts, tajā ir kartona kartītes, redz, kur ir divi izšūti paraudziņi, un arī citi zīmējumi, kas ir iekšā ir saistoši zēniem, redz, kur pievilkšu tuvāk. Ir arī šādas koka klezniņas, un redz, kur ir izšuvis Kārlis. Viņam bija 5 gadi, jā, kad viņš šūva, viņš vēl paspēja papildus izkrāsot. Tāpēc ir svarīgi piedāvāt puišiem tādu tematisku, kas viņiem pēc skata jau patīk. Šūšana attīst arī roku acu koordināciju un telpisko domāšanu, jo ir tā, ka mēs šujam no vienas puses, un tad mēs griežam to otru pusi, un ir jāsaprot, kurš ir tas punkts, kurā adata ir jāšuj cauri uz otru pusi. Tāpēc, jā. Es esmu diezgan liels šūšanas entuziasts, un es varētu runāt par šūšanas labumiem vēl un vēl, tā kā šis noteikti nav pēdējais video. Tā kā pieseko un skaties vēl vairāk informācijas par šūšanu un citiem radošiem komplektiem no Fox Demaker.